Es domāju, mēs varētu vēlreiz dot tiešām aplausus tiem, kas ir organizējuši un strādājuši pie tā, lai bērni varētu šeit. Paldies jums! Es gribētu nolasīt no svētajiem rakstiem un kādas domas atstāt šajos svētkos. Es lasīšu no 77. psalma dažas vietas. Un šeit Dāvids saka šādu lūkšanu Dievam. Es piesaucu skaļā balsī Dievu un kliedzu pēc viņa. Es saucu Dievu un viņš klausās uz mani. Savā bēdu laikā es meklēju to kungu. Mana roka ir naktī izstiepta un nepagurst. Un 15. pantā tu esi Dievs, kas dara brīnumus. Tu esi Dievs, kas dara brīnumus. Šajā psalmā Dāvids, viņš iet cauri grūtībām. Varbūt līdzīgi kā mēs šodien. Kādi no mums, neskatoties uz to, ka esam atnākuši šeit, un tomēr savā dzīvē mēs ejam cauri kādām grūtībām. Varbūt mēs netiekam galā ar sevi, ar savām emocijām, savām jūtām. Varbūt netiekam galā savā ģimenē, pieklibo attiecības, neiet tā, kā gribētos laulībā, varbūt arī bērnu audzināšana klibo. Un tas grauž sirdi, un tas sāpina. Un kādu no mums mēs esam jau piekusuši dzirdēt, nepārtraukt pārmetumus, un tad vēl uz skolu jāiet, un jāklausās visas tās apsūdzības, kas ir vērstas pret tavu bērnu. Un tomēr tu esi vecāks, un tu viņu mīli, un tev tas ceļš ir jāiet. Arī tas ir grūts laiks. Varbūt tās kādam ir grūtības darbā, kādam ar finansēm. Mēs visi esam šeit, un mēs visi nākam no reālām situācijām. Mēs dzīvojam reālu dzīvi, reālos apstākļos. Kā ģimene. Un līdzīgi kā Dāvids, mēs ejam cauri. Un jautājums nav par to, vai mēs šajā dzīvē iesim cauri vai neiesim. Man gribās teikt noteikti. Visi, kas ienāk šajā zemes dzīvē, mēs visi ejam cauri grūtībām un pārbaudījumiem. Un viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc tas tā notiek, tāpēc, ka cilvēks savā laikā nepaklausīja Dievam. Un caur šo nepaklausību pasaulē ienāca grēks. Un grēks ir galvenais iemesls. Viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc ir daudz grūtības un daudz ciešanas, ar kurām mēs ikdienā sastopamies. Un bieži vien mēs skatāmies uz savu dzīvi un uz apstākļiem, un līdzīgi kā Dāvids, tas ir kaut kas neiespējams. Varbūt pat esam dzirdējuši cilvēkus, kas ir teikuši, tur neko nevar mainīt. Es droši varu to teikt par sevi. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka tas, ko Dievs izdarīja manā dzīvē, tas ir absolūti brīnums. Jo, ja nebūtu Dievs, es nezinu, kur es šodien būtu. Jo mani vecāki nevarēja mani izmainīt. Vecāku tuvinieki, radinieki, brālēni, visi mēģināja mani labot, audzināt. Skolā, skolotāji, klases audzinātāji un visi pārējie mācības daļas audzinātāji, visi gribēja mani mainīt. Visi centās, bet tas nebija iespējams. Bet pienāca diena, un tas brīnums notika. Dāvids iet cauri grūtam laikam, bet viņš atsaucās, viņš atcerās tās dienas, kad Dievs bija darījis brīnums viņa dzīvē. Es gribu šodien pateikt,
ka brīnums nav tālu no mums. Brīnums ir, es teiktu, lūkšanas attālumā. Brīnums, kas tev un man šodien ir vajadzīgs, man personīgi, tev personīgi, tavai laulībai, tavai ģimenei, bērnam. Daudz no mums, starp citu, esam daudz jau izmēģinājuši un neiet un nestrādā tas. Bet tas brīnums ir lūkšanu attālumā. Tas Dieva brīnums ir tiešām, kā mēs lasījām, Dāvids meklēja Dievu no visas savas sirds, arī naktī viņa rokas bija izstieptas pretīm Dievam. Viņš lūdzās, viņš meklēja Dievu, viņš meklēja risinājumu savai problēmai, savai situācijai. Un tad viņš saka šos vārdus: Dievs ir mans brīnums. Es gribētu novēlēt mums visiem, lai arī šajos svētkos un noslēdzot jauno gadu un iet jaunajā gadā, mēs varētu visi piedzīvot savu brīnumu. Vienā vai otrā dzīves jomā, kur mēs redzam neauglību, kur mēs redzam, ka tur neiet tā, kā gribētos. Man ļoti gribētos, ka Dievs savā žēlastībā, savā lielā mīlestībā mūsu sirdis tā noskaņotu, ka mēs saprastu, kā latviešu tauta, ka brīnums, mūsu brīnums, ne tikai mūsu personīgais vai mūsu vajadzības brīnums, bet arī mūsu drošības brīnums mūsu valstī, labklājības brīnums, sakārtotības brīnums, viņš ir lūkšana attālumā. Un starp citu, viss sākās ar katru vienu no mums. Negaidīsim, ka brīnums pats pa sevi nokritīs, pēkšņi vienu dienu kāds tur attapsies. Brīnums sākās šeit. Brīnums sākās ar katru vienu no mums. Un lai Dievs uz to mūs svētī šajos svētkos, ka mēs no sirds Dievu meklētu. Un es ticu, ja mēs no sirds meklēsim viņu, mēs arī piedzīvosim. Jo Dievs ne tikai dara brīnums, viņš pats ir brīnums. Tas ir rakstīts Jesejas 9. nodaļā, vienā no pantiem, 6. vai 7. nepateikšu, varu kļūdīties. Vai 5. tas nebija, vai 6. Bet tur ir rakstīts, ka viņš ir brīnums un padomu devējs. Un tur vēl ir uzskaitīts. Bet viņš ir brīnums. Viņš spēja darīt brīnums tavā dzīvē. Un ja mēs ļausimies Dievam darīt brīnumu mūsu dzīvē, viss var gadīties, ka tas brīnums, kuram mēs ļausim ienākt mūsu dzīvē un paši vispirms būsim pārliecinājušies, ka Dievs tiešām dara brīnums, var gadīties, ka tu un es un mēs visi kļūsim par brīnumu kādam ar labiem vārdiem, ar iedrošinājumu, ar stiprinājumu, ar kādu dāvanu. Tu kļūsi par brīnumu. Ja ļausi galvenajam brīnumam, pašam brīnumam, Dievam, Jēzum Kristum ienākt tavā sirdī un tavā dzīvē, tu pats sāksi kļūt par brīnumu daudzās dzīves situācijās un citu cilvēku dzīvēs. Tas ir tas, ko Dievs vēlās. Lai Dieva brīnumi arī notiktu caur mūsu dzīvē, caur vārdiem, caur aizlūkšanu viens par otru, caur izpalīdzēšanu. Piemēram, šie ir Ziemassvētki. Mēs svinam Kristus dzimšanu. Lielāko dāvanu, ko Dievs mums ir devis. Ir labi dāvināt dāvanas. Bet man gribās arī, bērni, jums pateikt, ka lielākā dāvana, protams, ka ir Dievs, glābšana, mūžīgā dzīvība. Bet bērni, viena no lielākām dāvanām, ko Dievs jums ir devis, tie ir vecāki. Ir Dievs un tad ir vecāki, tētis un mamma. Jo ja nebūtu viņi, tad nebūtu jūs un nebūtu arī dāvanas, ko esat jau saņēmuši vai vēl šovakar saņemsiet vai arī kādu citu dienu, ja nebūtu vecāki. Tāpēc novērtēsim vecākus, kā arī Dieva vārdā ir teikts, lai mēs mīlam, godājam un cienam savus vecākus. Tā kā, mīļie, atstāšu jūs ar šīm pārdomām. Meklēsim visi kopā Dievu,
lai mēs visi varētu piedzīvot brīnumu, piedzīvot Dievu savā dzīvē, jo brīnums nav pats par sevi. Brīnums ir Dievs, kā es jau teicu, un Dievs ir brīnum darītājs. Bet vai tu ļausi viņam ienākt tavā dzīvē un tavos apstākļos, tavā situācijā, lai tev palīdzētu? Tas ir tas jautājums, uz kur es gribētu, lai tu pats atbild šovakar. Pie kā mēs griežamies? Uz ko mūsu acis ir vērstas? Uz ko mūsu rokas naktī ir paceltas? Vai uz telefonu, pie telefona, vai uz Dievu? Dievs palīdz man. Tā kā lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Paldies, ka jūs visi atnācāt. Mēs, protams, esam atvērti arī svētdienās. Un, ja vēl neesat atraduši savu garīgās mājas, laipni lūgti, varat nākt šeit. Mums prieks uzņemt ciemiņus, mums prieks ir uzņemt jaunus cilvēkus. Mēs jūs, protams, gaidīsim, bet mēs varētu kopā noslēgt šīs pārdomas ar lūkšanu. Un es aicinu, ka mēs noliektu galvas savās lūkšanās, nolieksim galvas, aiztaisīsim savus acis un lūksim. Un ja kāds ir šeit, kas vēl nepazīst Jēzus Kristus kā savu glābēju un pestītāju, tu vari šodien kopā ar mani lūgt ļoti vienkāršu lūkšanu, jo raksti saka, ja tu savā sirdī ticēsi, ka Dievs Jēzus Kristus ir uzmodinājis no mirušiem, un ja tu ar savu muti apliecināsi Jēzus Kristus par savu kungu un glābēju, tu tiksi izglābts. Tas var būt lielākais brīnums, jeb lielo brīnumu sākums tavā dzīvē. Atver savu sirdi. Bērni, arī jūs varat atvērt savus sirsniņus, ja vēl neesat šo lūkšanu teikuši Dievam. Un jūs pieaugušie un vecāki. Un ja gadījumā tu pazini Dievu, bet esi aizgājis no viņa, tad lūdz šo lūkšanu atkal. Dievs, es gribu atgriezties atpakaļ pie tevis. Aicinu, noliksim galvas, un es vadīšu lūkšanā, un jūs atkārtojat. Un tagad, bērni, mēs lūksim Dievu klusumiņu. Aizveram atsteņas, pareizāk sakot, un lūksim kopā lūkšanu, labi? Mīļais debes Tēvs, mēs nākam Jēzus Kristus vārdā pie tevis. Es lūdzu, kungs, piedod visus manus grēkus, apzinātos un neapzinātos. Un es lūdzu, dārgais kungs Jēzu, šovakar. Es pieņemu lēmumu, es izšķiros. Es lūdzu, ienāc manā personīgajā dzīvē. Un kļūsti par manu dzīves kungu, par manu pestītāju un glābēju. To es tev lūdzos Jēzus Kristus vārdā. Āmen. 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 Ļoti vienkārši lūkšana. Bet ja tu no sirds to esi darījis, tad Dievs to redz un viņš arī ienāk tavā dzīvē. Un ja tu esi to lūkšanu lūdzis pirmo reizi, tad tev vajadzīgs ir garīgās mājas, tieši tāpatās kā bērniņš, kas piedzimst, viņš dodās uz mājām, vai ne? Tāpatās arī mēs tevi gaidīsim šeit. Katru svētdienu 11:00 mums šeit ir dievkalpojumi. Būsiet katrs viens mīļi gaidīt.